Re, viss ēters ir te! Masu pasākumos joprojām sastopami ļaudis, kuri nacionāli romantisku jūtu, uzmanības pievēršanai vai provokatīvu nolūku vadīti, izmanto pretrunīgo kāškrusta simboliku. Rīgas pilsētas Vidzemes priekšpilsētas tiesa šodien izbeidza tiesvedību pret vairākiem nacionāli radikāli noskaņotiem vīriešiem, kuri pagājušā gada 18. novembrī ar provokatīviem karogiem pozēja pie brīvības pieminekļa. Drošības iestādes pieļauj iespējams līdzīgas provokācijas, piedzīvosim arī nedēļas nogalē gaidāmajā 16. marta gājienā. Turpina Ģirds Zvirbulis. Pagājušā gada 18. novembrī Latvijas simtgades svinības aizēnoja incidents pie brīvības pieminekļa, kad vairāk vīrieši centās pievērst sev uzmanību, izmantojot karogus ar svastikai līdzīgu simboliku. Tie bija Nacionāla radikālās organizācijas Gustava Celmiņa centrs līderis Igors Šiškins ar domu biedriem Gunāru Dzenīti un Uģi Rozenbahu. Pret viņiem tika sākta administratīvā pārkāpuma lieta par sapulču, gājienu un piketu norises kārtības pārkāpšanu. Par to draud brīdinājums vai naudas sots līdz 350 eiro. Tomēr Rīgas pilsētas Vidzemes priekšpilsētas tiesa pārkāpumu nesaskatīja un lietu izbeidza. Sapratni tiesnešiem nav tā kā tiem kārtības policistiem, kas nekā nesaprot, kad uz karogiem nav fašistiskās zīmes. Latvijas televīzijas avoti drošības iestādēs norāda, ka visticamāk arī sestdien gaidāmajā leģionāru piemiņas gājienā varētu notikt līdzīgas provokācijas. Tikmēr eksperti brīdina, ka ugunskrusta demonstrēšana publiskos pasākumos ir gards kumos tiem, kuri vēlas nomalnot Latviju kā nacismu perēkli, un viņi pat nedomā iedziļināties, ka tas ir sens latviešu simbols. Krievijai ir svarīgi uzfilmēt kādu nelielu kadru, kur, piemēram, parādās vai nu nacistiskā simbolika vai kaut kas stilizēts vai cilvēki izsaka protestus, un pēc tam gada garumā to izmantot, lai parādītu, kur Latvijā atbalsta nacistisko vai fašistisko ideoloģiju. Lai neliet ūdeni uz Kremļa propagandas dzirnavām, dažas organizācijas, kā piemēram atsevišķā studentu rota, masu pasākumos atturs lietot savu vēsturisko simboliku ar ugunskrustu. Ģirds Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.